Viss tā vieta būs jānorok nost. Saprat, ka šitien viss tāds ir augstāks, tad te jābītas materiāls turien jātransportē. Tā doma jau šeit smilšainais posms, viss. Jā, signāls te. Švaki signāli. Virsū ir šitam grāvim. Taisnā līnijā. Slikti, ka tas zilais te nāk klāt, bet varbūt pažūst bišķi. Ņemot to apakšu, tie materiāls arī nāk klāt, labais materiāls nāk klāt. Tas iet atkal zudumā. Apakšā māls. Zilais sākās.
Viss apakšā. Tad tikmēr jau arī grāvi, viss kalos ciet. Tas tur būs jāpārtīra pēc tam iespējams. -40 centimetri grāvs ir izrakts. Tas grāvs ir krietni dziļāks, tas ir baigi labi. Vismaz varēs viņš skaloties mazliet ciet. Baigi pozitīvi tas ir. Parasti tas grāvis ir, nav dziļāks, krietni dziļāks, tad aizskalojās uz smiltīm un viss tad ūdens apstājās. Iekšā tajā būs labāks skats uz dzīvi, kā vienmēr. Jālais paliek arvien augstāks arī slānis. Tas nav forši. Būtu
vasara, tad, nu, silts laiks. Tad viņus te forši varētu izžūt. Samaisītos to smilti kopā, nebūtu nekāda vaina. Tagad cik slapš un ziema. Tāda ir, kā ir. Aizskrien. Viņš iebrauc pārtīrīt pēc tam. Visu laiku un dubļi paliek arvien vairāk un vairāk. Tā izskrēja ūdens. Kaut kāda kustība te notiek. Īstenībā es te dabūšu viņus savus ārakšus tur pāri, te iebrauktuvēju, viņš tur natecēs šurpās. Pēc tam sakārtos te. Ļoti skaisti. Arī sāk pēc nobraukt no tā grāta. To redzēt, kā skalo ārā. Tas ņūšai no grunta. Tur ir neko, tur nevar izdarīt. Nā, te viss šitais ūdens smuki. Ja šitā pusi ir augstāka, šitā ir zemāka. Viss koši sadecēt.
paskatīšos, kas tur darās grāvī. Grāvis. Viss tek projām. Ceram skaisti cēstas ūdens tur prom. Tad diezgan sakrājies jau ir. Arī mazu grāvīti, lai satek šitais viss pēļķis arī iekšā. Kā izskaloja kaut kāds 30 centimetrus. Jā, tur plūsma re, kur ir apstājusies, kaut kas vēl tek. Tas grāvis te ir sekls. Šāds. Tā būs labi. Tad savienošu to grāvi, izrakto kolēģi, izrakto grāvi. Kolēģi izrakto grāvi savienojuši, lai tek pa turienes ūdens un netraucē man rak grāvi. Pazudusi. Aiztecējis projām. Tā testē, paņemšu, izrakšu. Kaut kur kolēģis grāvīt, jau rats ir. Nolaidīšu te. Nolaidīšu šitos kopā. Tek kaut kas projām.
īstais dziļums te nebūs. Nevajag, ka tur nav vairāk, tur ar pēc tam izrakšu. Sanāk, ka tev ūdeni, kamēr dabūni, viņi te visi smuki projām. Jau te būs smuki nosūcies visi. Skats būs labāks. Tecēt uz šo pusi. Izrakšu tālāk arī. Izrakšu tālāk ar mazu grāvīti, lai viņš te tek. Ceļā iekšā nav nemaz tik dziļš šos līdz īstam grāvi dziļumam.
Baigais jēlis. Kur ir smilts slānis, kaut kādi 50 centimetri, varbūt mazliet vairāk, un tur apakšā tas jēlais māls. Ja tam izspaidās cauri, saspaida apakšā to mālu, tad vairs neviens te nevarēs pabraukt. Damperi braukās un izspaidīs. Tā būs baigi diezgan bēdīga situācija. Ja pareizi mēs te nesataisīsim vienā reizē. Damperi ilgi tu nepabrauks pa šo, jo smilts slānis nav tik biezs nemazāk. Cik te viņš ir? 10. Jā, 50 centimetri. Tas smilts slānis tikai ir, ja to izspaidīs. Izspiedīs, te būs slikti. Tas brūnā, tā brūnā smilts paliek pa dubļiem. Viss tā smilts virsma jau kustās. Kur diezgan mīksts te. Damperis, domāju, izmīcīs viņu diezgan ātri. Nebūs saturs nekāds. Posms arī izdarīts. Baigies bardaks tīri, bet neko nevar darīt.
ūdens tek. Tur grāvis pieskalots. Jā, skaistāks skats uz dzīvi. Te ir sausāks. Tur ūdens arī tek. Lai viņš tur aiztik, tad arī tā pārtīrīs. Jābrauc rakt, būs grāvis. Šitien es domāju, lai paliek, jo ūdenim ir kur tecēt. Tur jāliek būs caurteka tanī vietā. Šeit jāliek būs caurteka iekšā, lai tas ūdens tek. Tad varēs būvēt kaut ko. Tālūk viens posmiņš sakārtots, kur bija peļķa lielā. Pa nakti apžūs nosūksies tie ūdeņi. Būs labi kaut ko dubļs kaut kāds. Slapjāk kaut kas te būs vēl palicis, paņems nost. Nokasīs. Būs labi, ka te palaid no tā grāvja ūdeni vēl. Tā ka viss apakš ciet. Diezgan slikti tas ir, jo grāvis ir garš. Nezinu, cik liels kritums viņam atkarībā, ja te sāks jau pacelties līmenis, pieplūdīs pilns grāvis, pieplūdīs, tad tas nozīmē, ka no turienes arī ūdens negribēs tecēt, cik forši vairs šeit lejā šajien. Tas ir tas mīnus tādiem plūstošajiem smilšainajām vietām. Bet, kritums citreiz ir tik liels, kad, ja te aizplūst kaut kādi 10 centimetri, tad viņš iznes tas kritums to grāvi apakšu. Bet citreiz ir bijis man arī tādi posmi, kur ir diezgan liels nulles kritums taisnā posmā. Un ja tur aizskalo ciet, ka šitiem pieplūst grāvis, tad tur stāv tālāk ūdens tanī posmā. Tas ir tas sliktā lieta. Laidīšu šitos ūdeņus iekšā grāvi arī. Žūst. Cik žūst, bet ūdens var tecēt projām. Nav tik mitrs vairāk. Bišķiņ smilšens un apakšā jau māls zilēs. Nekā forša. Vienīgais bonus, ka šitāds māls ir apakšā, ka neskalo grāvi ciet. Tas ir arī viss.
grāvi. Braukšu ak to grāvi, mazliet tālāk to pusi. Te tikmēr neviens nedarbosies, varēs tecēt visas ūdens prom. Tas mālainā virsma, te paliek tādi valnīši un viss ūdens stāv pa vidu. Jāizrok te. Jāsavieno grāvi. Tālāk ūdens te varēs tagad tecēt. Kaut kāds aizdembējums aizskalojies.